Re, viss ēters ir te! Pavasars tuvojas līdz ar to arī. Cik tad nu ir palicis februāris un tad jau marts. Un laikapstākļi arī ir viss noteļ tādi pavasarīgi, jo sniega valsts lielā daļā nav it nemaz vienīgi austrumos. Un ir arī visai silts. Un vēlāk es pastāstīšu par temperatūras rekordiem, bet šonakt zemākā gaisa temperatūra ir bijusi vien 0 grādi. Bet nu vairāk par šī brīža situāciju. Braukšanas apstākļi daudz vietu Latvijā šorīt apgrūtinātāk, īpaši valsts austrumos. Tur arī vairāk sniega un sniega segas biezums ir no 1 līdz 8 cm, bet Dagdas pusē 25 cm. Un arī šodien dienas laikā vietām sagaidīsim nokrišņus, bet tie gaidām galvenokārt valsts austrumos. Un tas būs gan slaps sniegs, gan arī sniegs. Taču vēl būtiskāka sniega segas biezuma palielināšanās šodien vairs nav gaidāma. Un ja šorīt gaisa temperatūra ir no 0 līdz plus 3 grādiem, tad līdzīgi tāda saglabāsies arī dienas laikā. Vairāk mākoņu būs valsts austrumos, bet valsts rietumos šodien ir cerība, ka ieraudzīsim arī kādu saules staru. Un galvaspilsētā nokrišņi ir gaidāmi tikai no rīta puses.